Un Ina saka, ka to zīmogu jau sen nevajag. Man šo grāmatu es jau sen uzskaidu. Bet tā čeku vākšana kaut kādā veidā nepareizi. Es mācāju, vajadzētu būt, ka tas uzreiz kaut kā nekur automatiski jādara kaut kā salikt. Jā, jā. 28. Tātad, nu, vēlreiz tātad, trīs aplīšas maizīt. Samainojies. Tā kā viņam uķīta, viņa to teātru skrigen. Ew, es nemāšu to. Bet viņš sāks tik jocīgi. Es nomiru, man liekas, es esmu tu. Tagad viņš nenomā lāniet. Tāpēc es atrasīšu šeit. Tāpēc, ka tur vēlāk būs arbūzi. Un man jābāk. Iekrīt, viņš izskatās tik ļoti. Jā, wow.
If you would know that you have to die in, let's say, in 1 week, what would you do? Is it a question, or shall we like act what we would do? Palec? Ja. Kaun? Mans tētis ir aizgājis, tētis jums pastāstīšu. Kā manu īstvētu? Čau. Mani sauc Marlēna Sniega. Un es jums tikai gribu vienu ziņu pateikt. Palīdziet lūdzu polāriem lāciem. Un arī lūdzu izglābjat pasauli un lūdzu recyclot. Un tagad izliekaties, ka nekas tāds nenotika. Atā! Kas tas ir? Šitas ir stilīgi. Man vajadzēs viņam paprasīt. Saskandināt. Viņam ir tieši šāda tilpuma štangrums. Jā. Nevar iedomāties neviena cita cilvēka, ko varētu cert granātām un sulu kāpos un glazītēm. Es paskatās augšā, ir tik fantastisks skats. Neteikšu kā slimnīcā, bija tā, ka kaut kas tur notika. Nevis kaut kas notika, bet sanitāra veda iekšā pacientu ar, nevis veda priekšā, bet atbrauc pacientam pakaļ ar metāla krēsli. To krēti kātaisies durvis tā vienkārši iekšā. Nu, pacientam nekas nenotika. Bet, tur diezgan spēcīgi ir tā, kad viņš pat izstāst, tikai, kad viņš tajā parastie režīmi pieeja klāt ar atslādām, tā kā gentrī tā pabraukā, tad jūt, ka rauj ārā.
dzīvo, tā kā, nu, principā, apmēram, rokrengen, plaukstas rengens būtu šī tāds, te, tā kā, šī plāpa, tu vari, var visu. Number 5. Blood Falls. Imagine a snowy mountain having a bloodbath in between. Sounds like something unnatural, right? Well, here you have the blood-red waterfall staining the White Taylor Glacier. The Blood Falls of Antarctica may have been a mystery for quite a while, but is not anymore, thanks to the researchers and glaciologists who said that this occurrence was due to iron oxide, basically rust, which was present in the water. The water which flows from the lake creates this red hue and making it look as if blood is flowing out into the water. Tagad ķermenis priecājās par to, ka viņam tiek pielikts klāt šreiz. Šreiz ķermenis, jā. Aprinātas konjaka labākās raudzes. Tur sēžu bez baudas, nāk atmiņā Rutgers teiktais, ka nekas nav lieks, ko māc mūsu koledžā, bet ja nezināju par 1898 gadu, tad man neņems darbiņā. Tad tiešām ir jāsaliek drēbes darbiņā un jādodas savā nodabā uz Šrilanku pie mūkiem un dzīvot, un apgaismīgi piedzīvot. Šitais, man liekas, vilcienā uzrakstīt, braucot no koledžas mājā uz Rīgu. I guess so. Thank you.